Pirmoreiz vēsturē Latvijas čempions hokejā noskaidros izšķirošajā 7. Spēlē. Iepriekšējās divās spēlēs uzvarēja Ogres Kurbat, līdz ar to ogrēnieši ir uz emocionālu pacēlumu viļņa. Liepājas Trumps gan joprojām ir labāka fiziskā gatavība. Zābis tagad jau pie otriem vārtiem, bet Arturs Salī spēlē precīzi, bet kļūdās tur aiz vārtiem. Nu, Bruno Zābis tagad tikai tiek pie rīpas, atspēlē tur aizsargam, metiens būs! Čampāci tu vārtos! Liepāja pirmo reizi šajā fināla sērijā izvirzās vadībā. Viss sākās ar kļūdu aiz vārtiem. Jā, pazaudēta ripa un šeit Egils Kalns vārtu priekšā neviena nepiesaks. Tur arī Arturs Mickevičs tikai noskatījās kā Kalns. Uztver ripu un raida jau praktiski tukšos vārtos. Rals Frebers uzbrukums smailē. Viņš no sveika vārtos! Ripa kaut kādā veidā ir vārtos. Šiet rikošets no vārtsarga. Nu jā, no Arturs Salīs slidas šiet atstās ripa. Un tas arī nav svarīgi, vai nu Daņīlovs vai Salī. Ripa ir vārtos un rezultāts ir 2-0 par labu Liepājai. Tā kā sākums Liepājniekiem padevies ļoti labs. Nomainīts vārtsargs. Pirmo reizi finālā sērijā Guntars Reiss. Tālu piespēles priekš. Tas Reiss, viņš neredz, kur ir ripa. Vēl vien tāds nepārliecinošs epizodes jaunā vārtsarga izpildījumā. Un varēja būt atkal bīstam. Epizode. Pretuzbrukums Zabis, Blakus Kalns, kurš steidz uz priekšu. Un ripa vārtos! Kļūdās Guntars Reiss. Bruno Zabi metiens. Kaut kur īslīd ripa cauri un arī šķērso vārtu līniju. Tur Arturs Salī vēl pacentās izsist ripa no vārtiem, bet bija jau pavēlu. Nu, pārtvar ripu, Gatis Gricinskis pret Miščuku. Viens pret vienu, Gricinskis ir vārti! 3-1! Un ir atgūtas tās emocijas. Kurbadam Kurbats var sākt pakaļdzīšanos. Cik eleganti izrēķinājās ar Miščuku. Gatis Gricinskis pa zemi ielika vienkārši ripu vārtos. Ripu vārtos Aleksandrs Macijevskis iemet. Vārtus, nu, redzam, kā priecājas Kurbata komanda. Nu, pie vārtu līnijas atradās Jurs Štāls. Pilnībā nosedz Vadimam Miščukam redzamību un ripildo vārtos. Ripa vārtu priekšā! Kas tagad tur notiek? Nav ripa vārtos! Redzam atkārtojumā šo bīstamo epizodu. Nu, un redzam, Ripa atcitās pret pašu nūjas galu. Čalpa vārtos nav. Pelēs viens sešu laukums spēlētāji Kurbadām. Un arī Liepājniekiem pirmā maiņa laukumā. Tātad labākie hokejisti, kas šajā fināla sērijā ir bijuši šobrīd arī ir laukumā. Vārtu priekšā ir vārti! Izglābjās Kurbats pēdējās sekundēs. Vārtu manis izlīdzina rezultātu. Kā kļūdījās Liepājnieki? Gatis Gricinskis. Viens pats vārtu priekšā. Toms Hartmanis, nu, šādas kļūdas pieļaut nedrīkst. Zvirbuls saglabā ripu. Frebergs. Savā zonā. Neizmet viņš to no zonas. Labi, vārtos! Bruno Zabis! Liepāja čempioni! Bruno Zabis! Gūst vārtu šeit kļūdījās aizsardzībā Kurbata spēlētāji un, diemžēl, šobrīd nokārtām galvā viņi atrodas laukumā un Liepājnieki, protams, var priecāties. Cindi nūjas, ķivers izslidoja pa gaisu. Īsts hokejs saldais ēdiens. Čempionu kauss Liepājas rokās. Jaunību un enerģiju tomēr pārspēj pieredzi un meistarību. Liepājā sākas patiesi hokejs svētki. Kurbadam vairāk metienu un spēku paņēmien, bet ar to bija par maz. Latvijas čempioni ir hokeja klubs Liepāja.